Re, viss ēters ir te! Savākt jau vairāk nekā 8000 eiro ātrās palīdzības mašīnas iegādēja Ukrainas slimnīcai. Tā ir apmēram puse no vajadzīgās summas. Ziedojumu piesaisti organizē ekonomists no Rīgas Sergejs Sņigirjovs. Atlikušo summu viņš cer savākt nākamās nedēļas laikā, jo plānots, ka 13. novembrī ātrās palīdzības auto dosies uz Ukrainu. Tā ceļu līdz galamērķim dokumentālā filmā iemūžinā sabiedrisko mediju multimediju platformas Rus LSM. Komanda. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Sergejs Sņigirjovs ir ekonomists, uzņēmējs un brīvprātīgais no Rīgas. Šogad aprīlī ar viņu sazinājās draugi no Amsterdamas, kuri vāca līdzekļus ātrās palīdzības auto iegādēja. Izraudzītā mašīna bija Latvijā, un Sergeju palūdza to nopirkt un nogādāt vismaz līdz Polijai. Viņš to aizveda līdz Ļvivai, pēc tam nogādāja tur vēl divus auto. Es pilnīgi uzskatu, ka Ukraina tagad cīnas ne tikai par savu Ukrainu, bet arī par mums noteikta ziņa. Tas bija vēl vairāk saprotams vēl februāri un marta, un tagad mēs esam tajā parādā, un tāpēc mums jāpalīdz gan šeit uz vietas bēgļiem, gan sūtot tur mašīnas un citu palīdzību. Un, nu, man vienkārši grūti iedomāties, kā varētu būt citādi. Par Sergeju pirmo braucienu plašākai auditorijai pastāstīja sabiedrisko mediju multimediju platforma Rus LSM. Viņš pats par to ceļu filmējas, kā viņš tur brauc, kā viņš nopirtas mašīnu. Mēs par to parādījumu, un es padomāju, ka kāpēc mēs nevaram braukt līdzi un parādīt, kas tur notiek, nu tā, maksimāli pietuvināti dzīvei. Un tā radās ideja, veidot dokumentālu filmu par ātrās palīdzības auto nogādāšanu līdz Ukrainas slimnīcai. Ja vajadzīgo summu izdosies savākt nākamās nedēļas laikā, Sņigirjovs un Rus LSM filmēšanas grupa plāno doties ceļā jau 13. novembrī, lai auto nogādātu galapunktā līdz simboliskajam 18. novembrim. Filmas idejas autors Rus LSM redaktors Aleksejs Dunda stāsta, ka filmas mērķis ir nepastarpināti parādīt kara plosītās Ukrainas realitāte Latvijas krievvalodīgajiem. Es jūtu, ka tieši krievvalodīgajiem iedzīvotājiem, kas dzīvo šeit, viņiem pietrūkstas informācijas no tieši no turienes. Jo mūsu kolēgi brīnišķīgi strādā Latviešu ziņas panorāmā, rāda tos sižetus par volontīriem, par notiekošu un tā tālāk, bet mums tādu krievvalodīgo žurnalistu, kuri radis krievvalodīgiem iedzīvotājiem Latvijā, nu, tādu tur nav. Dažreiz mani aizskar tie momenti, kad tu dzirdi, ka kaut ko par Latvijas krīviem, ja, un varbūt uz kaut kādu vienu mikroprocentiņu es gribu parādīt, ka tā palīdzība Latvijā Ukrainiem nāk no visām pusēm un visiem cilvēkiem, kas runā visās valodas. Ziedojumu ātrās palīdzības auto iegādēji viens var veikt vietnē 911ua.org vai no ar naudas pārskaitījumu internetbankā vai uzklikšķinot pogu ziedot. Ātrās palīdzības auto aprīkojumu nodrošinās Nīderlandes fonds Zeilen von Freiheit. Ilja Kozins, Ivans Milovs, Sandris Polis, Latvijas televīzija.